Dievs svētī, cienījamie radioklausītāji un skatītāji, esam raidījumā pēc 7 dienām. Un šodien tāda īpaša diena, kā studijā mums ir ciemiņš. Un ciemiņš ir no Izraēlas. Noteikti jūs daudzi jau esat redzējuši filmu, kur ir dramatiski, kur ir man pat nav epitetu, ko sacīt. Tā filma ir par 7. oktobri, kas notika Izrēlā, un iebrukums, ko darīja Hamas. Un Elads ir puisis, kurš ir brīnumainā kārtā izglābējis. Priecājos, Elad, sveikt šeit studijā, paldies! Un man prieks ir satikt Mārci Jukumsonu, Jukumnieku, kurš ilgus gadus nav bijis radio, bet agrāk bija radio. Prieks redzēt. Dievs svētī bagātīgi. Elad, lūdzu pastāstiet par sevi. Kur jūs esat dzimis, kādā ģimenē, ko jūs mācījies esat? My name is Elad Hakim. I'm right now 25 years old. I was lived most of my life as a religious family. My father is really religious and my mother she's conservative, and all our family was rising up on love God and go with the Bible way. Un visa ģimene arī auga ar šo domu par Dievu mīlēšanu un dzīvošanu saskaņā ar Bībeli. Until I was 18, I was learning in a religious school. Līdz 18 gadu vecumam es arī mācījos reliģiskā skolā. That most of the things that we was doing over there is learn the Bible and the deeply of the Bible and about more the principle that Bible show us. Un lielāko daļu laika arī tur tieši mēs studējām pazināt gan Bībeli, gan tos principus, ko Bībeli māca un kā dzīvot. To be kind and to be a human first of all before even love the Bible. Un pirmkārt, ko tas nozīmē būt kā cilvēkam, kurš ir labsirdīgs, kurš ir mīlošs, pirms pat tu iedziņās pašā tekstā. All my life was, in the end of the day, all about me exploring and see the world from Israel and outside of Israel. Un visu savu dzīvi esmu arī paticis tā kā izzināt pasauli, sākumā ar Izraelu, pēc tam arī plašāku pasauli. My main things that I do whenever I'm in Israel, I'm a surf-instructor. Sorry, what? Surf-instructor. Mana pamat nodarbošanās, kad esmu Izrēlā, ir surfošanas instruktors. I'm a model and actor. Es arī darbojos kā modelis un aktieris. And a sales agent in any kind of job that get offer me. Un arī, darbojos arī dažādos citu veidu darbos. Ļoti interesanti. Very interesting. Jūs sakat, jūs mācījāties Bībeli. That you were learning Bible. Veco derības pusi, jeb jauno derību. From how Christians say that the Hebrew Bible for Christians being the Old Testament, right? That's what you are learning. Yeah, in the end of the day, we learned, we have the Christians and the Jewish, the first chapter, at least, it's the same Bible of how the world was created in 7 days. And the first... I'll just mums pirmā Bībeles daļa, protams, mums ir vienota par to, kā pasaule tika radīta, un kā Dievs ir radījis visu. The same stories about the first human and about his ways and his mistakes, and these things comes to our lives in every way and every day. Par pirmajiem cilvēkiem, viņu kļūdām, kā viņi pieļāva, tas ir tas, ko mēs arī lasām. Jūs, kad gājāt skolā, jūs gājāt ebreju skolā, jeb kopā ar arābiem? So the question goes like, when you were going in the school, when you were studying, was it a school only for the Jewish, or was it mixed also with Arabs, and like, what was the... Whenever it's a religious school, it's can't be with Arabs, because Arabs not have... they have the same God, but they not... they not learn our Bible. They have a different Bible. They have the Quran. Yeah.
It's tā kā manā gadījumā Elad saka, ka viņš mācījās un šajās reliģiskajās skolās mācās ebreji, jo, arābiem, viņiem ir sava raksti. Viens un tas pats Dievs. Yeah, but it was a private school that in the end you had a lot of ways to believe in God. You had people that believe more, you have people that believe less. But in the end of the day, we have something community of all of the boys that was inside the school that we just was like good people to each other and really like enjoying from the kindness that our Bible give us. Jā, un viņš stāsta to kontekstu, kad reizēm arī par spīti tajā visā viņa kopienā, gan mācoties, bet arī plašāk, kad viņš mēģināja redzēt pāri varbūt šīm kādām robežu šķirtnēm un mēģināt rast tiltus, arī veidot attiecības ar cilvēkiem. 7. oktobrs. 7th of October. Negaidīt, pēkšņi. Unexpected. Es zinu, ka notika festivāls. I know that the music festival was happening. Jūs bijāt tajā festivālā? Were you part of that music festival? Where I was in this? Yeah. Did you participate, like in Norway? Yeah, I still have the same bracelet from the festival. Man aizvien ir tā rokas sprādze, ko iedeva šīm festivāla dalībniekiem. Aizvien ap rokas. Un festivāls notiek, protams, priecīgi, jautri. Yeah, the festival was happening, of course, joyful and fun. I made the most beautiful festival I ever been in, and I was in until now a lot of festivals, and this is the best festival I ever been. Priekš manis Elad saka, tas bija visīpašākais festivāls, bija ļoti priecīgi gaisotne. Kas tajā festivālā piedalījās? What were who were participating in the festival? Something like between 4,000 to 5,000 different kind of Israelis that come all over the states, all over the states. 4,000 izrēlieši, no dažādām vietām. You had Christians, you had tourists, you had Muslims, you had Japanese, you had so many from all the world, and DJs that come all over the world, from every place. A lot of fans that really like the DJs come specially for this event. Jā, Elad saka, ka tur pārstāvniecība bija ļoti plaša, gan ticību ziņā, plaša pārstāvniecība, gan arī etniskā ziņā no dažādām valstīm cilvēki sabrauc, lai dzirdētu arī dažādus šos festivālu, tos DJs ir mākslinieks. Jā. It's the mothership of this festival called Universal Parallel that's doing every 2 years in Brazil. Jā, un viņš saka, ka tā radniecīgais festivāls nāk no Brazīlijas, kur tas notiek ik pēc 2 gadiem. Kā pēkšņi tas izmainījās? How was the moment when everything changed? Notiek festivāls, visi priecājās, un pēkšņi... Suddenly, what happened? How did you experience it? In some point in 6:30 in the morning, aptuveni ap 6:30 no rīta, we start to see explodings in the sky, and mēs sākam redzēt debesīs tā kā eksplozijas, and we start to think maybe it's fireworks. Sākumā mēs pirmais, ko nodomājam, ka iespējams tās ir tā kā uguņošana festivāla. Nobody was really sober, so we didn't understand in the beginning what is all this exploded, and we thought like it's just like because it's the sunrise, so they really make some efforts that it will look amazing. Jā, un jaunieši arī, protams, lielākā daļa nebija pilnībā skaidrā, līdz ar to viņi domāja, nesaprata, kas tas ir, vai tas ir salūts vai uguņošana, kas īsti notiek. When the missile started, it took something like 4 minutes, 5 minutes until they shut down the music because nobody even hear almost the missiles. We just saw them because the music was so loud, you couldn't even hear like the exploding of the things. After that, we understand it's rockets, of course. Pagāja kādas 4 līdz 5 minūtes redzot šos eksplozijas debesīs, atkal un atkal, kad arī festivāla organizatori apstādināja mūzikas un festivāla norisi, līdz kamēr saprata, ka kaut kas te notiek. When they start to shout red color, it's like an alert that right now there is missiles. Red color, it's like tseva adom. It's like
For Israel is a reality whenever, let's say, we was learning in schools. Sorry, I'll just... Kad Elad stāsta, kad mirklī, kad tika bļaut sarkanā trauksme, kad viņš ebreju valodā to pateica, tas priekš izraeliešiem viņi zina, ka tas nozīmē... Yeah, it's whenever we was inside school, in all our childhood, whenever our teacher or we was hearing an alarm, red color, we was knowing that there is missiles and we need to go to a bomb shelter. Un tad, kad mēs vienmēr dzirdam, jebkur esot sarkanā trauksme, sarkanā krāsa, tad tas automātiski nozīmē jāskrien uz bumbu patvērsmi. Principā, jā, tas ir brīdinājums augstākais. Bet 5,000, kur tā aizskrien? And 5,000 only hearing that, where can they run, what is happening? In the same second, it's really interesting because nobody knows. Tajā mirklī tas visiem bija apjukums, jo neviens īsti nezin, ko darīt. Some people fall on the ground and like... Kādi nokrīt zemē. איך אני אומר מתעלף? How I'm saying that just I'm losing conscience? Kādi vienkārši zaudē samaņu. Some of them start to run, some of them thinking about just sitting in the place and it will go over. Un citi, domā, gan jau šis pāries vienkārši sēdēs uz zemes un nogaidīs. I will tell you, it's not the first time that a party in Israel was in the same time missiles attacks. Un es arī varu pateikt, ka priekš izraeliešiem tā ir daļa no dzīves, kad nav bijuši rets reizes, kad notiek vai pasākums, ballīti, festivāls, un kad ir raķetes, un kad tas notiek paralēli. Sometimes after that, it was like 20 minutes of missiles, it's calmed down and we continue party in some parties. Un citreiz pēc 20 minūtēm tiešām arī ir reizes, kad lietas ir nomierinājušās, un tāpēc ne visi uzreiz krita panikā. Te man jāiestarpina, ka noteikti arī mūsu klausītāji zina to, ka Izrēlai ir ļoti labs aizsardzības, tas saucamais kupols, pretgaisa aizsardzība. Un ļoti spēcīgi. Now they just change it, now it's by laser. Šajās dienās tika arī oficiāli paziņots, ka tagad ir arī atvērta šī lāzera aizsardzības sistēma. In the end of the day, we not create weapons to fight, we only create weapons to protect. Un tas, kā mēs to redzam, Elad saka Izrēlā, ka mēs neradam ieročus, lai uzbruk, mēs veidam attīstam ieročus, lai aizsargātos. Vēl mazs iestarpinājums. A small remark. Mīļie radioklausītāji un skatītāji, mums ir jāsaprot, jāmēģina saprast. Mēs zinām, cik liela ir Latvija. Un Latvijā dzīvo 1,8 miljonu iedzīvotāju. Izraēla iepratīm Latvijai ir 1/3 no Latvijas teritorijas. Vispār neaptveram. Un dzīvo tuvu pie 10 miljoniem iedzīvotāju. Yeah, that's so much smaller and the population is so much bigger. Mēs jau Latvijas sev uzskatām, mums ir maz zemība. We already think Latvia is quite small. Bet Izraēla ir vēl 3 reizes mazāk. Israel is even smaller, yeah. Un dzīvo tuvu pie 10 miljonu. 5 reizes gandrīz vairāk iedzīvotāju. We have 6 million citizens in Israel, I believe. Jā. 6 miljoni iedzīvotāji. 6 miljoni iedzīvotāji, pilsoņi. Pilsoņi, jā, paldies. Mēs atgriezīsimies pie 7. oktobra. Kā jūs redzat patriotismu? Man tas fascinē, mani tas iepriecina, redzot, kā izrēlieši, jauni, veci, sievietes, jaunietes, visas ir tā kā viens un cīnās pret ienaidnieku. Kā tas ir iespējams? How would you talk about this? Because in the 7th of October, people was getting hurt from all ages. Tika ievainoti un iznīcināti cilvēki no visos vecuma grupās. More than
in total at least 1,000 people. Vairāk kā 1000 cilvēku. That some of them kids, babies, old people, young people from every kind of age got died and slaughtered in that day. So whenever it's happening to everybody you know, tas notiek pilnīgi par visām grupām. Everybody rising up. Tas arī piespiež visām grupām celties augšā. Pirms 7. oktobra Izraēla nebija tik ļoti vienprātīga. Tur notika visādas demonstrācijas. Kā jau visās valstīs, viena ir par šo partiju, otra par to partiju. Un viss sadalās, bet redz, vajag notikt nelaimē, kas visus savieno. It's something really common in Israel. Tas ir kaut kas patiesībā pazīstams Izrēlā. That we love to fight with each other. Mums ir izaicinājums, mēs cīnāmies arī viens ar otru. But in the end of the day, before, in any kind of war, in all our history, we always was united. Bet skatoties arī mūsu vēsturi kā tautai, vienmēr bijuši dažādi kāri, un tas ir piespiedz mūs cīnīties plāts pie plāts. Because there is time that we fight about bullshit and things that are... Dažreiz mēs par sekundārām lietām varam savā starpā ķīvēties, bet tad, kad pienāk lielāka problēma, tas piespiež mums būt vienotiem. But when it's come to our target to protect our community, it's all of us together. Bet jā, kad iet runa par mūsu kopienu un aizsargāt kopienu, tad mēs esam plācu pie plāca. Elad, latvieši ir ļoti līdzīgi tauta. Elad, Latvians in some way are somewhat similar. Mums pēdējās vēlēšanās te Rīgā bija 13 partijas. There were like 13 different parties. Rīgā, tikai par Rīgas vienu domas vēlēšanas. 13 partijas. 13 different like small parties, you know. Bet patiesība, ko jūs sakat, tad, kad ir grūtības, tad latvieši arī māk savienoties, nostāties kā mūrs. Tad, kad jūs redzējāt visas tās šausmas, ko jūs padomājāt? Whenever I saw what I saw, es redzēju to, ko es redzēju. Told myself that I can't be sensitive about it. Jā, bet es teicu, ka es nedrīkst būt tā kā jūtīgs pret to, ko es redzēju. There is no time to cry or nebija laika raudāt vai apdomāt. To be sad or to fall down and give up. Man nebija moments, ka es varu tā kā padoties un nokrist zemē, lai... We had a specific time to survive and... Mums bija konkrēts laiks, lai mēs rastu veidā izdzīvot. The most important part that I had in my mind is to keep my friends and my brother safe. Un svarīgākais, kas man tajā mirklī bija turēt savus draugus, savu blakām, savu brāli dzīvus. Even that I wanted to help every person I saw on the way that falling down or got captured. Un arī es gribēju pa ceļam palīdzēt arī apkārtējiem cilvēkiem, vai kas tik nošaut, vai kurš tika sagūstīti, bet man bija limitēts kapacitāte un spējas. I knew that I have to do what's the right thing for my friends to save them. Tajā mirklī man bija jāizdara prioritāte palīdzēt un saviem draugiem, lai viņi būtu drošībā. Jūs sacījāt, 1000 cilvēki tika nogalināti, bija ievainoti. You mentioned that more than 1,000 was massacred. 1,000 terrorists was there. So 1,000 terrorists was coming inside. So like 1000 terroristi iebruka. He was mentioning how many were killed. I know that from the Nova Festival was 400 people that died. No paša mūzikas festivāla dalībniekiem 400 vai vairāk tika nogalināti. And from the rest of the places, I believe it was another 600, something like that. Plus vēl cits vietas ņemot maybe a bit more. Ņemot vērā vēl cits vietas ir 600 vai vairāk, līdz ar to tas ir arī. Kā jums izdevās izbēgt? Can you just share a bit like how you managed to escape? What was that? My story? Yeah. Whenever the attack started, tajā mirklī, kad sākās uzbrukums ap 6:30 no rīta.
I was really, really drunk and Es nemieklīgi biju piedzēries. same as like all of my friends. Līdzīgi kā daudzi no tiem citiem jauniešiem. Every friend was in another place in the area of the party. Un daudzi vienkārši bija kaut kur tajā festivāla teritorijā. But we knew that when something wrong, we're going to our place that we put all our things, like our camp. Un tad mēs sapratām, ka kaut kas notiek, ka mēs dosimies uz vietu, kur bija mūsu mājas atstāts. And when we was going over there, we started to talk with each other if we will take our things, like pack all the things that we have in the camp and go, or leave everything like it is and leave. Un tajā mirklī mēs pa ceļam mēģinām saprast, vai mēs dosimies pēc mantām, un tad dosimies prom, vai pa taisnu mums jādodas prom, un tā situācija neļauj atgriezties pēc mūsu mantām. We decided that it's too dangerous to right now take everything and we have to run for our lives. Un tajā mēs kopīgi sapratām tā situācijas nopietnību agrīni, un mēs izlēmām nedoties pēc mūsu mantām, bet pamest pēc iespējas ātrāk teritoriju. We started to run to my car that took us to the party. You started run to the car? Yeah, but before that we was in total in the camp something like 22 people. Tajā daļā mēs bijām aptuveni 22 cilvēki. And we was like going to a groups of like 4, and every 4 people was going to a different car, and every 4 people was heading different direction how to go home. Un no tās daļas, kas mēs bijām, tāda mazā grupiņa, 22 cilvēki, visi sadalījās pa 4-5, un katra grupiņa skrēja uz citu mašīnu. When we was going to my car, Kad mēs skrējām uz manu mašīnu, I wasn't like too sober to drive, but I saw my friends and I knew that the right decision is that I will take control. Jā, un es jūtu tā kā viela iedarbība manā ķermenī, līdz ar to es nejūtos normālā gadījumā, ka es brauktu pie stūras, bet situācija man spied uzņemties atbildību daļ maniem draugiem. And when I started driving, I didn't really care what I'm hitting, but I only was scared about move the traffic that was stuck everybody over there. Tajā mirklī es vairs jau ieslēdzās tas izdzīvošanas instinkts, saprotu, ka nav svarīgi, vai es ietriecos kādā mašīnā kaut kur blakām, bet svarīgākais ir tajā sastrēgumā, kas tur bija izveidojies, veikt kustību uz priekšu. It wasn't internet service that working. Internets nedarbojās to brīdi. So we never been in this area, so you have to decide where you go, right or left, and you have so many turns and places that I never been, and it's in middle of nowhere in the desert. Un bija jāpieņem ļoti ātri, momentāli lēmumi teritorijā, kur ne Elads, ne pārējie bija bijuši, griezties pa labi, pa kreisi, kur doties, un bija momentāli lēmumi jāpieņem. And when I started driving and passed all the traffic, we saw in the way a bomb shelter. Kad mēs tikām cauri šim sastrēguma daļai, mēs devāmies tālāk, mēs redzējām vienu no bumbu patversmes vietām. In all this time, we didn't understand what come to us. We just thought it's a regular day of a bomb shelter, a regular day of missiles and bomb shelter. Un tajā mirklī mēs aizvien domājam, ka tā ir ikdienišķa kaut kādā ziņā diena IZRAÄLā, kad ir uzlidojumi un ir jādodās uz bumbu patversmēm, jāglābjas. But when we arrived to our bomb shelter, Tad, kad mēs ieradāmies pie tās bumbu patversmes, kur mēs devāmies, it was already 10 people inside. Jau tajā patversmē jau bija 10 cilvēki iekšā. Very crowded and nobody knows what's going on because no service. Un šī bumbu patversme jau ir pilna, nevienam nav telefona signāls, visi ir neskaidrībā, kas īsti notiek. In some point was coming a police car with 2 police officers that come to the entrance of the bomb shelter. Un kādā mirklī piebrauc arī 2 policijas darbinieki pie šīs bumbu patversmes. And told us that it's right now there is some really huge problem that's going on, something above what they know, but we need to go out of here and run as soon as possible without saying what's going on. Un es atvainojos, policijas darbinieki līdz galam vēl viņiem nebija skaidrs tas apmērs, kas notiek, bet tas, ko viņi teica, ka tā situācija daudz nopietnāk kā šobrīd var šķist, un ka svarīgi ir doties projām pēc iespējas ātrāk un tālāk. Jā, jo bija situācijas, kur citās bumbu patversmēs cilvēki glābās, un tur piebrauc hamazieši, un pēc tam notika slaktiņš bumbu patversmē. The same bomb shelter that was in the movie. Tas šajā filmā, kur arī Elads ir
attēlus dokumentālā filmā, bija stāsts arī par vienu no šīm bumbu patversmēm. That there was throwing grenades inside. Kur šie Hamas teroristi piebrauc, viņi burtiski meta iekšā granātas šajās. I, with another 12 people, was over there first. Un mēs patiesībā pie tās bumbu patversmes bijām ar 12 cilvēkiem pirms tam vēl. But before, because the cops told us to go away, bet tamdēļ, kad šie divi policisti mums teica, tomēr dodieties tālāk, negaidiet šeit. All the people that was inside left. Tiem cilvēkiem mēs devāmies prom no šīs patversmes. And after people that was coming to the same bomb shelter, un pēc tam cita grupiņa, kas piebrauc pie šīs patversmes. Nobody told them what will happen. They were staying over there until the terrorists arrived. Vairs nebija neviens, kas varētu brīdināt nākamo grupu, kas piebrauc pie tās pašas patversmes. Tad, kad jūs izgājāt ārā no bumbu patversmes, when you left this bomb shelter with these, kas pēc tam notika? What can you tell what happened afterwards? In the second we leaving the bomb shelter, tajā mirklī, kad mēs atstājām bumbu patversmi, start to be like a lot of cars riding after us, and we are the first car. Daudz mašīnas bija tieši aiz mums, bet mēs bijām tikai rindā pirmā. And in the second we are turning like in corner left, something like that. Un kādā no nākamajiem pagriezieniem mēs pagriežamies pa kreisi. I start to see from a distance something like 3 terrorists, 2 terrorists. Un tā kā no diezgan tālu distancē es redzu, ka ir 2-3 teroristi, kas stāv. I understand it because I saw like AK-47 that was in the start like not pointing to us, and in like after 2-3 seconds that they see us, they pointed to us. Kā es to atpazinu dēļ ieroču ar nosaukumu AK-47, šis slavnais ierocis, redzēju sākumā, ka viņš bija noliekts uz leju, bet kādā mirklī viņš sāk celties arī uz augšu. I shout to my friends, get down your heads. Un es momentāli sāku bļaut saviem draugiem, nolieciet savus galvas. And my friends shouts, open the windows, because if the windows will explode, that it will not explode on us. Un viņi teica, lai momentāli arī attais logus, lai tad, ja trāpa stikliem, lai tie stiklu šķēmas nelido virsū. And I take my head down and pull the gas. Un es spiežu gāzes grīdā. I'm not sure, I believe I was on something like 180. And just drive without see what I'm doing. Un es neredzu precīzi, kur es braucu, un aptuveni uz 180 km/h. In the same seconds you hear the shooting flying from the window from one side to another and not touching the car. Actually, no bullet touched the car. That's one of the miracles that happens soon. Jā, un Elad stāsta, es skudriņš jūtu tulkojot, jā, viņš stāsta, ka tajā braucot tajā milzīgajā ātrumā, tas brīnums, kas bija, ka viņš dzirdēja šāvienus abām pusēm, jo tie teroristi atradās abās ceļu pusēs, un viņiem braucot šajā ātrumā, neviena loda netrāpīja viņiem pa mašīnu. Even not one bullet. Ne pat viena loda. And when we was continue driving, already in the sides of the way, people running, corpse, burn cars, already on the way, and... Sorry? Un mums tā kā dodoties tālāk pa ceļu, pēc mirkļa, ka mēs varējām redzēt, kas notiek, bija šis briesmīgais skats, saduguši mašīnas līķi, citur cilvēks skrien, jā. In the same moments, still talking with my brother in the phone, my little brother that's still in the party. Es vēl paralēli runāju ar telefonu sakariem ar savu jaunāko brāli, kurš vēl atradās festivāla teritorijā. And tell him what's going on, because he didn't saw yet terrorist and he's still there, and I'm telling him that he have to go fast from there. Un es viņam skaidroju, cik tā situācija nopietna visiem teroristiem, jo festivāla teritorijā viņiem vēl nebija skaidrs, viņi vēl nebija redzējušos teroristus. In the same second we see a base that called Raidījumu. Un pēc mirkļa mēs redzam šo bāzi ar nosaukumu, what's the name? Raidījumu, yeah. And when we arrived to this base, we thought I wanted to continue back to my hometown, but my friends thought that it's better that we will go into the base in this kind of situation. Is it military base? Yeah, military base. Okay. Tā ir tikai militāra bāzes teritorija, un Elads, viņa doma bija doties tālāk uz viņa dzimto pusi, bet viņa draugi teica, ne, kad labāk apstājamies un paliekam šeit. When we go to try to go inside the base, mēs mēģinājām ieiet iekšā šajā militārajā bāzē. There is already dead soldiers next to the entrance. Mēs redzējām jau miruši karavīrus pie ieejas. Some of them without heads or parts in body. Kādi bez galvām, kādi bez ķermeņa daļām. And one soldier that's standing and not look like our soldier, but with our uniform. Un mēs redzējām kādu karavīru, kas stāvēja, kas bija dzīves, kas neizties mūsējā, bet ar Izraels armijas apģērbu uniformu. Signing us to stop with his hand, but not talking.
ar roku parādot, lai mēs apstājamies, bet nerunājot ar mums. And in the same moment I was really like afraid, so I just pulled the gas again and like brake into the base. Un es neklausīju viņam, es nobijos un es vienkārši spiedu gāzi grīdā, viņam mēģinot tik garām. Tried to stop us, but I really didn't care. Viņš mēģināja mums apstādināt, bet man bija vienalga. And in the same second we didn't know, but already into the base was at least something like 80 terrorists. 80. Okay. 80. Jā. Un mums nezinot patiesībā, pēc tam mēs sapratām, ka tajā armijas bāzē jau tobrīd atradās aptuveni 80 teroristi. That killing every person that's still inside. Nogalinot katru dzīvu cilvēku, kas tur atradās. When we was going inside, it was like a ghost town. Kad mēs tur iegājām, tās arī bija kā spoka pilsētā. My friends started to shout from the windows, there is anybody here, somebody is here, when we just hear shots and screams and grenades explodes. Un tā sajūta bija seriāli, jo man draugi no logiem saka, ka šeit neviens nav, viņi skatās, meklē dzīvības pazīmes, bet viss, ko viņi dzird, ir tālumā šāvieni, granātu sprādzieni un kliedzieni. And I put the car in one of the places into the base and we ran to the closed bomb shelter. That was the second one that we was in. Un es novietoju mašīnu tur kādā no vietām un mēs dodamies tagad jau uz otro bumbu patversmi, kas ir šajā bāzes teritorijā. And when we was going inside this bomb shelter, we saw two soldiers. Kad mēs iegājām šajā bumbu patvertnē, tad mēs redzējām divus karavīrus. One really old with a handgun and one really young that looked like he's traumatized with his gun, like a M16, but not reloaded. He was afraid to put the bullets inside. Vecākais karavīrs bija ar rokas, tā var teikt, laikam pistoli, un šis jaunākais puisis bija šoka stāvoklī ar M16, kas ir automāts, un varēja redzēt, ka viņš ir šoka stāvoklī, un viņam grūti saņemties ielikt šīs lodes iekšā. This guy didn't want to go outside with his gun, he was afraid, and nevēlējās iet ārā, jo viņš bija we started to talk between us, the friends, maybe we will take his gun and go fight. Un mēs ar saviem draugiem runājam, ka mums jāapņem viņa ierocis, jāpārlādē un jāiet ārā cīnīties. In some point, these two soldiers left us with nothing in this bomb shelter that we was 4 hours over there approximately. With no like nothing to protect us or fight with. Yes. Yeah. Un pēc beigās šie divi karavīri neatstāja mūs ar neko, lai mēs nākamo 4 stundu laikā varētu aizsargāties. Only one helmet. Tikai uz mums visiem viena tā kā aizsargu vesta. Helmet. Helmet. Aizsargu ķivera. And whenever I had the option, I was always take videos from outside of the bomb shelter to see what's going on. Un Konstants mēģina arī iefilmēt video, lai redzētu, kas notiek un būtu kaut pierādījumi. In one of the videos, I already like stopped to film whenever I saw something like 8 or 9 terrorists come from 1 kilometer distance to our bomb shelter. Un es jau filmēju, redzot tālumā 8-9 teroristus aptuveni kilometru attālumā, es izslēdzu video, lai patvertos. And I start to tell to my friends, write less letters for your parents, because I don't know what will happen next. Un es saviem draugiem teicu, ka mums jāraksta tuviniekiem vēstules, jo mēs nezinām, kāds viss beigsies. We knew that nobody will kidnap us, and if we will have a fight, we will die over there, but nobody will take us. Jā, tas, ko mēs bijām sapratuši, ka mēs cīnīsimies, un neviens mums nesaņems kā ķilniekus, ja vajadzības gadījumā mēs dosim savas dzīvības kaujā. And we was coming close to the exit of the bomb shelter, one after one, and I was the first with the helmet in my hand, ready to jump on somebody, the first one that will come. Un es biju tikai rindā pirmais, un tāpēc man arī bija šī aizsarga ķivere, un pa vienam mēs mēģinājām sākt virzīties, lai vajadzības gadījumā cīnītos. And couple of hundreds of meters before, dažiem metru attālumā. Before they was coming inside our shelter, and when we hear screams in Arabs, un pirms mēs dzirdējām arābu valodā kliedziens jau pietuvojoties, we started like a gunfight outside our bomb shelter. Mēs sākās apšauda pie mūsu bumbu patversmes. Something like 2 special agents from Shabak, I think, was arriving over there. That's IDF? Yeah. Okay. The special agents. Jā, un pēc kāda mirkļa atbrauca 2 speciālību aģenti no Izraēlas puses, kas iesaistījās šajā apšaudē. Was holding them back. Kam izdevās viņus atturēt. And start to shout to us into the bomb shelter if there is any Israeli still alive here.
Un viņi sāka, šie Izraēlas speciāļi sāka šajā bumbu paturpnē saukt, ja šeit ir kādi dzīvi izraēlieši. We were so happy to see that somebody saw us and he told us that we need to go to a secret information place that all the generals are there. Un tad mums tika dots norīkojums doties uz speciālu vietu, kur atradās ģenerāļi. And that's the most safe place right now into the base because it's under control of Hamas. Sorry, it was the only safe place in the base because everything was under control of Hamas. Un ka tā bija vienīgā vēl palikusi vieta, kas bija Izraēlas kontrolēta, jo vispārējā Hamas jau bija kontrolētajā bāzē. And when we was going into the base to this private room, mēs iegājām šajā telpā. We started to ask them to open us the door, but nobody wanted to open us anything. They thought that we are terrorists. Mēs piegājām šīs telpas, kur mūs norīkoja doties, un ejot pie šīs telpas, mūs negribēja laist iekšā, jo viņi domāja, ka mēs esam teroristi vai viltvāži. And the same room is next to where I saw the last time the terrorist. Un tā drošības telpa atradās burtiski tieši blakām, kur pēdējo reizi Elads bija redzējis teroristu. So I always was like watching out to see if they come, where we running next. Un es vienkārši vēroju, jo skatoties tālāk, mēs mēģinām tikt iekšā šajā telpā, bet Elads jau skatās, kur tālāk viņiem vajadzības gadījumā ir jāskrien. In some point, one general arrived with a soldier. Kādā mirklī kāds ģenerālis ieradās ar kādu karavīru. And started to shout to the soldier next to him, get down and everything that moves, you shoot him. Un teica, lai viņš krīt zemē un lai šauj uz visu, kas kustās. In the same second, start like in another gunfight, a lot of grenades were throwing to our area. Un tajā mirklī sākās liela apšaude, granātu sprādzieni. And my friends, because nobody was open as the door, was try to find a spot to hide because this fight started. Un beigās mēs atapāmies neielaisti šajā telpā iekšā, sākās šī liela apšaude un vienkārši mēs katrs skatāmies, kur ir iespēja patvērties tur ārā. When the general opened the door, I saw that I'm the only one there and my friends are not there. Un kad beigās šis ģenerālis tomēr atvēr šīs durvis, es sapratu, ka es esmu vienīgais palicis, man draugi kaut kur jau ir izklīduši. I started to run outside in places that I never been in the same seconds, try to find my friends in some corner, and whenever I saw them, we start to run to the door that it's almost closed on us to be safe. Jā, viņš mēģināja atrast šos draugus un savākt viņus kopā, lai dotos uz šo telpu. We was over there in this room for at least 16 hours. Afterwards, yeah. Pēc šī mirkļa mēs atradāmies šajās telpās 16 stundas. That in the same seconds, Hamas tried to open the door with grenades and a lot of instruments to open the door, and we don't have no water, no nothing, and we just like try to sleep on the floor and try to understand what's going on. Un viņi atradās šajā nocietinātajā drošības telpā, kuru Hamas mēģināja ar visādām metodēm uzlauzt, ar granātām un visu ko. Tas bija neveiksmīgi, un viņi 16 stundas atradās šajā drošajā telpā bez ūdens un vienkārši guļot uz zemes. In the same seconds we don't have nothing, no connection to the other world. The only thing we see, it's from the screens of the Israeli army, how people get kidnapped, how people died in field. We saw everything for so many hours. Jā, viņiem nebija iespēja veikt nekādu veidu saziņu, komunikāciju, saprast, kas notiek, tikai kāda ekrāna, laikam, no Izraēlas armijas, es pareizi sapratu, kur viņi varēja redzēt, aptuveni, kas notiek vispār, kad ir šīs nolaupīšanas un apšaudes. After that, from this place that we was, they told us it's not safe anymore and we have to move to the next one that was deep into the base where all the other survivors from all around the south of Israel is. So we was going with a lot of soldiers around us, like to see that nobody tried to hurt us. Un beigās arī no šīs telpas mūs sāk evakuēt, sakot, kad ir jādodas uz nākamo drošības vietu kopā karavīru ieskautiem. And we start to understand what's going on because everybody start to show us videos in Telegram that people kidnap and a lot of people died. Un tikai šajā mirklī mēs sapratām to apmēru tam visam, kad šie karavīri mums arī stāstīja un bija pieejams telegramēs no sociālajiem kanāliem, redzot video ar tām briesmām, kas notika. And in some point, something between 4 at the morning of the 8th of October.
Un ap 4 no rīta 8. oktobrī. They told us that there is a way that we can right now leave the base and go back home. And they told us that we can go with some ambulance, but I told them that I brought my car inside. Un 4 no rīta, tad jau 8. oktobrī viņi saka, ka ir jādodas tālāk kopā ar ambulants mašīnu. Elad saka, viņa mašīna arī ir pieejama un viņi mēģina saprast. So all of us was coming back to the car and... Your car, yeah? Yeah, my car. Yeah. Un beigās viņi devās apkārt uz Elad mašīnu. And whenever we was going outside of the base, it looked like doomsday. Izbraucot ārā no bāzes, tas izstījās kā, Latvijas laikā būtu apokalipses diena vai pēdējā diena. It was looking like Israel got contract by Hamas. Conquered by Hamas. Like Israel no exist anymore. Jā, izējot ārā no šīs bāzes, pēc šīm daudzajām stundām, tas skats bija, tā sajūta bija, ka iespējams Izraela ir iekarota pēc tā skata. For 10 kilometers that me and my friends did videos of. Mēs 10 kilometrus pēc kārtas ierakstījām video ar mūsu draugiem. Of hundreds of cars that burns on the middle of the road. Simtiem mašīnu, kas dega ceļa malā. Bodies all over. Visur ķermeņi. The area of the party was burned. All of it. All the people that was over there, they burned them too. And for all this time, you see all the bases for 10 kilometers burn. All the bases, all the kibbutzes. Šo 10 kilometru garumā visi, viņi sauc par kibuciem, šie ciemati bija nodedzināti, bāzes, principā viss bija nodedzināts. And we couldn't even imagine and understand what happened there because everybody was dead. Mēs neaptvērām, kas bija noticis, vienkārši redzam, ka visu to apkārt un vēl ķermeņus uz ceļiem. Paldies, Elad, kad jūs pastāstījāt šo. Thank you so much, Elad, for sharing your story. Tas ir tikai stāsts, bet es varu iedomāties, ko nozīmē šīs 16 stundas. Just trying to imagine what these 16 hours was. Tas nav iedomājams. What you went through. It's not imaginable. You don't know what to think in this time. Tu nezini, ko pat domāt. You just see so many people died and kidnapped and you can do nothing except watching what's going on. Paldies, Elad. Thank you so much, Elad. Kā ir dzīvot valstī un būt tautai, kur es no malas jau esmu dzirdējis vismaz 20 gadus. Apkārtējā tur ir Irāna, un tur ir ne tikai Irāna, bet galvenā ir Irāna, kas ir pasludinājusi par savu mērķi iznīcināt Izraelu. Vispār, lai uz kartes nebūtu Izraels. Kā ir dzīvot tādā? For us, it's life. Priekš mums tā ir daļa no dzīves. Since our Bible that is exist by the Hebrew calendar 5,800 years. Tā kā priekš mums arī mūsu ebreju bībelē, kas kristiešu vecā derība ir šobrīd ir 5,800 years. Jā, 5,800 gads. Yeah. So all our history, it's about being chased. Visa mūsu vēsture kaut kādā ziņā ir par to, ka mēs esam tikuši vajāti. It was happening in Germany and in Spain and in Iran and in Syria and Lebanon and all over the world. They kick us out in some point in life. Un vēsturiski no šīm visām vietām mēs esam tikuši izdzīti ārā bieži. That's why all the Israelis right now in Israel. Un tāda ir tā, izraelieši arī realitāte, teiksim tā. Man vienmēr ir izraisījis izbrīni, ka augsta līmeņa valdības cilvēki no citām valstīm runā par Izraelu kā tādu noziedznieku. Jūs zināt, šobrīd pat Eiropas Savienība ir izvirzījusi kādas sankcijas, ka nedrīkstēs pirkt no Izraēlas kādas lietas, vest uz Eiropas Savienību. Kā sots, kad Izraēla cīnās pret faktiski bandītiem.
kind of twisted the situation around. Un tāpat laikā neievēro faktu. And at the same time, they do not respect the fact. 1948. gadā, 14. maijā, kad Izraels pēc gandrīz 2000 gadiem, 1900 gadi, 1900 gadi, nebija Izraels. Un 1948. gadā, 14. maijā, pēkšņi uzreiz valsts tūkstnesī, kur nekas nebija. Kur palestīnieši arī tur īsti nedzīvoja. We never had any problems from the beginnings with the existence of Palestine. Mums nekad nav bijušas problēmas ar cilvēkiem no Palestīnas, kas dzīvojuši. We never wanted Gaza. Mēs nekad neesam gribējuši Gāzu. We gave them Gaza that they will be able to live freely. Not under our control, Israeli control, so that they will not say that Israel is controlling them. So we gave them Gaza, but they made it terror. We gave them electricity, water, food, money. Whatever they wanted, but they still use it to attack us back all over since 48. Un kad Elad stāsta, kad Izraels puse tika dota elektrība, infrastruktūra, ēdiens un citas lietas, bet tas tika viss beigās pagriezts, atkal tika veikta pretuzbrukuma ap Izraēlai. This is the first time in history that Israel fight for almost 2 years. And without stopping, because most of the time we was giving up and release it and let them win their terrorists back. Jā, un šī pirmā reize, viņš tā kā vēsturē, kad 2 gadus bez apstājas notiek šī kara darbība, tieši šādiem. Un šī kara darbība notiek ne tikai vienā virzienā uz Gazu, bet Izraels aizsargājās 7 frontēs. You're talking about the defense? Yeah, defense in neighboring countries as well, like needing to be able to defend from others. That's why happened the war of the 6 days. That when the British offered the Arabs in Oslo agreements, when they told them that I believe they can take something like 78 or 77% from Israel, and we get 23%, but they still said no. So we said it's enough for us. We're not gonna wait for them to kill us, and we contract our area in Israel. Also Gaza. Yes. Also places in Syria and Lebanon, and also in Egypt. And when we finished this war, we gave a lot of parts that was Israelis parts because we won the war. Mēs devām daudz teritorijas, kas bija Izraels daļa, jo mēs uzvarējām karu. We gave these places like Gaza, like it was Sinai. And you have other places in the north of Israel that we gave for peace. Mēs atdevām ar vēlmi izveidot mieru. We wanted just to live in peace, and every time that we was giving, from the other side we was getting slaps. Un tas, kā tas notiek, kad mēs parādām labvēlību, dodam šīs teritorijas un pretī mēs dabūjam, ja tā teikt, pļauku. The peace was holding up for a couple of years, and after that a new leader come that want to destroy us. Kādiem gadiem uz mirkli varbūt šķietams miers, bet pēc tam jauns vadītājs, kurš atkal vēršās pret viņiem. Bet man ir jums prieka vēsts. But I have like a good news. Jūs noteikti jau zinat to prieku vēstu. Maybe you already know the good news Dievs in my heart. Paņems
visu to, ko ienaidnieks ir savācis, un visu atdos Izraēlam. Un Izraēlas teritorija būs pa īstam to, ko Dievs ir noteicis. Un tā nav tikai 1/3 no Latvijas. We never wanted more. We are not the kind of people that ask for more land. We are not concretes. We are peace people. They just, even that we are so many people that live in Israel, and there is no more place for more. We live in peace with what we have. Mēs dzīvojam mierā ar to, kas mums ir. Bet Dievs tur savu vārdu. But God keeps his word and promise. Jūs to zināt. You know that. Jo ja notika 1948. gada brīnums, could happen, the miracle of 1948. Tad notiks tagad arī brīnums. Of course, it wasn't possible to win a war against 6 countries. Nebija cilvēcīgi iespējams uzvarēt kāru pret 6 dažādām armijām. It was from all the places in these 6 days of war we got attacked. From Syria, Lebanon, it was from Egypt and Jordan as well, same time. And we're not talking about Yemen and Iran. Mēs nepieminam Jemenu vai Irānu. Yeah. Kā jūs domājat, tagad, tuvākā laikā kaut kas atrisināsies? Coming time, what's your sense? Are things going to resolve, or what do you see in the close future? I wish I was telling that I see a bright future, that me and that the Israelis and the Arabs will live in peace. But how the history shows every time, they will always find a reason why to kill us. But I still believe in pluralism. Pluralism. It's like to accept other opinion of somebody else, even if you're not agree about it. Elad saka, viņš dzīvo ar šādu nostāju, kad pieņemt otra viedokli, pat ja tu tam nepiekrīti. But you accept this idea. Bet tu pieņem šo ideju. But it's about listening and understanding. But we are never gonna right now fight about it. Iedziļināšanos, un mēs, kad Elad saka, mēs varam nepiekrīst, bet ka mēs necīnīsimies tā vārdā. Bet ar šo iebrukumu 7. oktobrī 2 gadu atpakaļ. Es domāju, būs ļoti grūti atrast mieru starp Arābiem un Izraēlu. Jo vēl jau vairāk. Tagad jau ir gājuši bojā gan no vienas puses, gan no otras puses šo 2 gadu laikā. Tā traģēdija nav apstājusies tikai 7. oktobra apjomā. Šobrīd jau tā ir milzīga traģēdija. Again, what's the question? Vai jautājums? Jautājums ir, nebūs tik viegli atrasināt to. Do you agree that the question it's not so easy to find like a solution in the situation? The solution is very easy. Elad saka, atrisinājums viņuprāt ļoti vienkārši. Yeah. It's in the end of the day, we need just 2 things. Mums vajadzīgs 2 lietas, Elad saka. Our hostages and a promise that they will stop attack us or to defeat Hamas. Tā kā atdot ķilniekus un kad ir šis solis, kad neuzbruks Izraēlam. Bet jūs zināt to, ka Hamas nepārtraukti melo. But you know that Hamas is living in constant lies, right? Viņš nekad nerunā taisnību. They never share the truth. Hamas kaut ko apsola, nekad nepilda. That's why we are still fighting for almost 2 years. Because even after that we will bring the hostages home, we will still not fix the fight until there is no Hamas anymore. Mēs neuzvarētu šo kāru līdz mirklim, kad Hamas kā organizācija pilnībā iznīcinās. And I don't know if all of you know, but in the last 2 years, most of the terror commanders of all the organizations
organizations like Nasrallah un šie augstie dažādi teroristu organizāciju vadoņi kā Nasrallah. And a lot of people that was controlling Hamas, everybody dead. Jā, tie augstākie Hamas vadītāji, viņi pakāpeniski ir tikuši likvidēti. We killed all the involved people that was connected to the murder of October 7. Izraels ir pakāpeniski šos galvenās figūras, kas ir bijuši arī plānošanā, ir iznīcinājuši. Jā, tas man arī rada izbrīnu ar kādu precizitāti Izraels karo. Saudzēdams tik ļoti daudz cilvēku. But at the same time being able to kind of deal with the Hamas. Es, protams, vēlu, lai pēc iespējas ātrāk iestātos miers. Pēc Dievvvārda mēs redzam to, ka tik ātri tas nenotiks. Man jāsaka. Bet tas notiks. Tāpēc es vēlu jums izturību. Nepadoties. Ticēt tam kungam. To, ko viņš ir apsolījis, ko Dievs ir apsolījis. Viņš visu piepildīs līdz pēdējam komatam. This is a God war, what we're doing. Mēs ticam, ka jā, šis ir karš, kur mēs cīnāmies arī par Dievu. The difference between us to them that we fight for life. Viņiem, mēs cīnāmies par dzīvību. And they fight for death. Un savukārt ienaidnieku puses cīnās par nāvi. We believe that we doing God's will by protecting the country. Mēs ticam, ka mēs dzīvojam saskaņā ar Dievu gribu, kas atklāta arī Bībelē, sargājot cilvēkus un dzīvību. Most of the soldiers, every time before they going into Gaza, they pray that God will help them and protect them in their journey. Lielākā daļa karavīru pirms viņi dodās no Izraels spēkiem, pirms viņi dodās Gazā, viņi lūdz, lai they pray what, sorry? They pray that they will pray that God will protect them in their journey in Gaza. Un arī viņu tā kā, gājumu iekš Gazas teritorijas. We're not afraid to die for our country. Mēs arī nesam nobijušies atdot savu dzīvību savas valsts labad. It was more than 25 or 26,000 soldiers that died since 48 for Israel and for the country. Kopš 48. gada 25 līdz 26 tūkstoši karavīri ir atdevuši savas dzīvības jau. And all of them was soldiers by the name, but most of them are 18, 19 years old that just finished school. Un visi no viņiem, protams, ir karavīri, bet realitātē tie ir liela daļa no viņiem ir 18, 19 gadīgi jaunieši, kas tikko pabeiguši skolu. We do it because our father and grandfather and grandfather did. Mēs to darījām, tāpēc, ka mūsu tēvs, mūsu vectēvi, mūsu radi ir to darījuši un sargājuši mūsu zemi. Šajā brīdī es gribu sacīt, mīļie radioklausītāji un skatītāji. Mēs, kas dzīvojam šobrīd mieru pilnā zemē. Dievs ir svētījis Latviju. Mums ir himna, Dievs svētī Latviju. Vai mēs esam ar tādām domām, kā nu pat Elad sacīja? Vai mums ir tāds patriotisms par savu zemi? Jūs zināt to, ka par Latviju arī mira jauni zēni, 16, 18 gadīgi. Viņi atdeva savas dzīvības, viņi lēja savas asins, lai mums būtu valsts Latvija. 3 reizes lielāka nekā mazā Izraēla. Un ko mēs darām ar savu Latviju? Es to jums saku tikai pārdomāt. Jo, ja mēs to nepārdomājam, tad pienāks viens brīdis, apkārt ienaidnieku Latvijai ir ļoti daudz, kas grib viņu arī noslaucīt no zemes. Piedošana, ka es vēl līdzību ar Izraēlu. Bet arī gribētu, lai tāda Latvija neeksistē. Un tad, ja mēs nestāvēsim kopā, nesapratīsim, ka tā ir patiešām mūsu tēvu zeme, ka tā ir Dieva dāvana, ka mums vispār ir zeme, Dievs nebūs ar mums. Elad, paldies! Noteikti jums pašam skatīties filmu ir
ļoti liela pārdzīve. Hard to imagine what you go through as you watch the movie that you were part of. Jums gāja arī bojā noteikti kādi draugi un You probably had a paziņas. lot of friends that were didn't survive. For my lucky, all my friends survived. Patiesībā es esmu ļoti veiksmīgs tādā ziņā, jo man draugi izdzīvoja. But a lot of people that what was the different thing that happened to me, that I was meeting a lot of people in this festival that I didn't know. Bet es arī satiku cilvēkus, ko es nepazinu šajā festivālā. And got connected with so many people, and most of the party I was not even dancing, it's just hugging people that I don't know. Un daļa no tā laika es vienkārši iepazinu jaunas cilvēkus, ir apskāvos un iepazinu, svešinieki kļuvu man pazīstam, teiksim tā. It all was about pure love over there, and I still feel like I lost close friends, but... Un arī es viņus nepazinu, bet tā vide bija ļoti mīloša, un man tāpēc ir sajūta, lai arī tie nebija man tiešā veidā draugi, bet ka es zaudēju tuvus cilvēkus, bet viņus kārtīgi nepazīstu. Lai Dievs svētī jūs. May God bless you. Un lai Dievs jūs pasargā. And may God protect you. Un lai jūs piedzīvojat, jūs jauns esat. And you are quite young. Es gribētu, ka jūs piedzīvojat to, kas ir rakstīts Dievu vārdā, to varenību, ko Dievs parādīs, kur viņš iestāsies par savu tautu un arī par savu zemi, to, ko viņš ir izredzējis dot Izrēlam. Turieties. Ir rakstīts. Ja Dievs ir ar mums, kas ir pret mums? Kas var būt pret mums? Lai Dievs jūs svētī. Mīļie radioklausītāji un skatītāji, tā ir ikdiena, tā ir šodiena, tā ir realitāte, kuru mēs faktiski skatāmies ekrānos. Un mēs to neizjūtam. Mums ir par to jāpadomā. Kā mēs izmantojam dienas, ko Dievs mums ir devis žēlastībā, miera pilnas, visa kā papilnam. Mums tas ir jāņem vērā. Lai Dievs jūs bagātīgi svētī. Protams, ja tas kungs atļaus, tad mēs tiksimies pēc nedēļas. Visu labu!